vienkārši jūra sēž tā kā muļķi. Nu, kas ir? Kas ir? Te nedrīkst nākt, ja? Ja uz viņiem uzkāpt, būtu lielas nepatikšanas. Nu, kā jums liekas, kā tas restorāns izskatās, kā aiziet līdz jūrai? Vienkārši ejam pa pludmalu un atrodam šitādu interesantu vietu. Saucās Sulas bāriņš. Nu, kaut kad viņš te ir vaļā droši vien, bet nu, šitā ir pasakaina vieta, te varētu, man liekas, dzīvot uz mēnesi. Ēna. Un pludmale. Un bāriņš. Ļoti labs vārdu savienojums. Tagad ievietīšos bārmiņu lomā. Šeit es varu apsēsties pēc garas darbdienas. Šeit ir virtuves galds, darba galds, kur tiek sagatavot kopčiki. Te ir pārtiks, uzglabāšanas trauks, ūdens. Un šeit nāk klienti pasūtīt dzērienus. Nu vienkārši pasakaina vieta. Braucām nobaudīt rīta kafiju. Specializēts kafijas bārs. No. Nu tad diezgan pašvak Liepājas šķīstošā kafija. Jā, šeit tas ir specializētais kafijas bārs, ko mēs gribam no kafijas šajā valstī. Švaki. Brauksim meklēt citus tā bārs. Paņemiet līdz no mājām pulverīt un uztais, ir būs garšīgāk. Tas trīs vienā būs garšīgāk, ticiet man. Šitā tomēr ir tēju zeme, nevis kafiju zeme. Šeit laikam kādreiz dzīvoja cilvēki. Tagad mērķi te dzīvo. Dabīgais safārī. Braucām pa ceļu, apstājāmies ar Olderīti ieraudzēm mērkaķi. Šeit pa maksu tiek mazgāt veļa. Nu, pieļauj kā rokām. Un vienkārši izkarīt saulītē, lai žūt. Braucām pa ceļu un ieraudzījām, kā dzīvo vietēja. Nu. Koku mājas. Jā, bet pēc viņa tik augstums tājas. Nu, lai redz jūra, lai saulīt spīd, lai čūsks nelien virsū un mērkit nelec virsū. Slinkāk cilvēki dzīvo, te nav savāk lapas un miskastas. Tā, dāgi, ejam peldēties. Ģērbjamies nost un ejam peldēties. Paskaties kā zobi, kaut ko gremulā. Nu, tie ir bifeļi, tie ir zālēdāji. Es domāju, ka kāds kožņājums. Dirola kožļā. Izskatīgi zobi. Thank you.
ļoti daudz sievietes, tas staigā ar saules sargiem. Viņiem lietas sargi nodar vairāk aizsardzībai no saulītes nekā no lietas. Tā, puiši spēlē kriketu. Tas te ir ļoti izplatīts. Nē, vai tas ir kaut ko gaidu, kaut kas. Skola? Nakti skola. Nacionālā skola. Nu, lūk, krodziņš, kurā mēs vakar ēdām vakariņas. Rovāni, tāds necils ceļa malā. Mēs atnācām uz vienu mazo ēstuvīti, ko ir ieteikuši citi cilvēki. Četri galdiņi, maz virtuvīti, mazā dārziņā. Cenas nav nekādas lētās. Mēģināsim, baudīsim, varbūt tās būs jauna Michelin zvaigzni jādod. Un pa logu varam visu redzēt, kas notiek. Principā tāda maza fifīga vietiņa. Tu cilvēki visu laiku te sēž. Mēs jau vakar gājām garām līnijām, es kāpēc tev visu laiku pilns ir tādā mazā necilā vietiņā. Jā. Vienkārši mums ir lodziņš, pa kuru mēs visu redzam. Tā, nu lūk, mums arī ir vakariņas. Jā. Nu, varēja skatīties, kā top mūsu vakariņas. Piedalījās visa ģimene, arī dēls palīdzēja. Mazākais arī pa laikam tur pieskrēja pakasīja pannu. Jā. Tātad šitā ir turīga Šrilankas ģimene. Viņiem ir savs tuk-tuks, redz, nospodrināts, spīd un laistās. Viņiem ir savs biznes. Viss notiek. Welcome, be happy. But enjoy life. The beach. Everything. Vibes only. Beach and paradise. Welcome. Tā mēs ēdam brokastiņas. Mums ir ļoti interesanti tēji. Mums ir puķīšu tēji. Paliek lielo. Mūsu teji pārvēršās. Jā, viņš tā. Jā. Maiņa krās. Tas ir kaut kas. Notiek kaut kāda cīņa, man ir fightings. Tā mēs turpinām pludmales apskat. Tev kurpīts peld pa ūdeni, es atvainojos. Jums kurpītes izpeldēja. Kad es paliku bez savām čabatām? We'll be right back.
Jā, tas cilvēks tur ir augšā uzkāps. Un gāž lejā vecās lapas. Un pie reizes arī novandīja tos kokasus lejā. Labi, ka neviens apakšā nestāvēja. Apstājāmies vienā vietā. Mums laipni piedāvāja kokasu sulu. Thank you. Nu, Daiga, drink. Drink. Man pilns rokas, nu ir kā tu lai es paturos. Nezinu. Tā kā ir ūdens bišķi. Nu, dzer. Tagad tava kārta. Jā. Jā, viņš izstāstīja, ka viņas netirgo, viņas vienkārši tais kokos kaut kādu sviestu un un vienkārši paši lieto uzturā. Cik es saprotu, viņiem šitā mante netrūkst, tā te ir ļoti daudz. Mm-hmm. Un praktiski tā arī viņi mētājas lielāko daļu pludmalēs. Okay. Thank you. Thank you. Nu tā mūs atkal laipni pacienāja šie ļautiņi. Tiešām ļoti laipni un pretīm nākoši. Diezvēl mēs latvieši saviem turistiem piedāvājam ceļmalā ābolas ēst un izprovēt kaut kādas dārzu labumus. Bet šitam mēs ejam garām, mums vienkārši pasaka, nāciet, nav jāmaksā, nāciet pagaršot kokasu riekstu. Kokasu riekstu, un tā mēs vienkārši sēžam, bet tiešām šis ir garšīgāks, jau tikko no koka. Bet viņš ir stiprāks. Un viņš ir, tā kad usiņa liekas, grādi iekšā ir. Viņš jau usit, ne? Bija izsaukums uz Daigas somiņu. Ja kaut kas te nepatīk, jo... Nepatīk šitās smukās vabolītes. Fui! Nu tās jau ir tikai... Fui! Tikai asins sūcēja, tie... Kas man... Zobirstīts arī tāds ir. Kas te ir? Nu, aizrāpojām. Nu, labi, viss vēl... Viss beidzās labi, reka viņas ir rāpa projām. Ko? Kaut kad, kad es aizvedīšu mājās, es viņu nedēļu turēšu ārā salā. Olā. Visā šitādi čumākši te pilns ir. Ja dzīvo zoodārzā, tad ir diezgan interesanti dzīve. Tā steigās. Tā mēs dodamies uz nākošo viesnīcu. Braucam prom no mūsu purva ar bifeļiem un putniņiem. Ceļš ir tik šaurs, ka samainīties te ir ļoti grūti. Normally 1 hour, but it's better little bitter, you know. Mm-hmm. 1 hour driving even from here to the Matalia. Stundi, jā, brācis. 1 and 15 minutes. Jā. Tā mēs esam atbraukuši uz viesnīci jauno. Tuvāk lidostai, bet izrādās, ka mums stundi ir jābrauc līdz lidostai arī no šejienes. Kaut arī attālums ir 29 km. Viesnīca ir ļoti skaista. Pūkstens ir vieniem pāri bišķiņ, tiek mums vēl šodien ir laiciņš, ko pastaigāt pa šito pilsētu un iepazīties ar apkārtni. Un mums šeit nebūs brokastis, vēl žēl, jo mums ir pus četros jāizbrauc. 11,000 rupī.
Mums ir palīgs arī liels. Okay. Okay, super. Thank you. Thank you. Bye. Ciao, ciao. Nu ko, tātad mums ir savs ventilators. Mums ir, paskaties, leduskaps. Ja domāju, es tas man ir pirmā viesnīca, kur mums pašiem ir savs leduskaps. Bet nav ieslēgts. Nu labi, tas būtu tā. Bet ko mums vairāk vajag pēdējā naktī? Tā esi paļā. Opa, mums ir... Tas ir mūsu? Tas ir mūsu, mums ir basēns arī. Baltas flīzes. Un... Nu, paskaisto, jā. Mums kaut kā arvien labāk un labāk tie numuri, kur mēs braucam. Drīz mēs, ja būtu vēl viena nedēļa, tad mēs jau dzīvot, jo es nezinu, pilī jau. Kāpēc neviens no basēnā? Augsts ūdens. Šeit ir arī vēl cilvēki izrādās, mēs neesam vienīgie. Ja es staigā pa mūsu pils dārzu, ko mēs te redzam. Un kāpēc saucās river? Kāpēc, ka šeit ir upe? Šeit ir ļoti skaista upīte. Droši vien ar krokodiliem. Ejam pastīties to, kas tur notiek. Nu, cik es saprotu, tā upīte mēdz arī būt šī tādā līmenī, kā tās durvis. Jo te ir tāda elīgs skats. Nu, atkal kā jauna diena, tā jauna piedzīvojuma, jauna pārsteiguma. Mežonīga pludmala. Nu, tā kā abava apmēram. O, izrādās, tur arī viens numuriņš ir augšā, kokā. Tur ar kāds dzīvo? Tā mēs ejam ielās. Nu, mēs aizējam bišķiņ izņemt naudu, apstīties, kas notiek apkārtnē. Protams, apkārtnē kā parasti ir šausmīgs karstums. Pilsētiņa līdzīgi kā pārējās, pa lielam liela atšķirība nav. Cilvēki tāpat tās smaida un sveicina. Esam apraduši ar šito satiksmu, ar šito ņigu ņegu, kas te notiek. Te jau īstenībā ir mazpilsēta. Nav nekāda vaina, te var arī mierīgi pastaigāt un iepirkties. Parši interesanti, ka skolnieciņi vienmēr baltās drēbītēs, sniegbaltās. Perfekti baltās. Jā, un mums stāstīja gids, kad viņiem veļas mašīnas mājās ir ļoti liels retums. Tikai bagātais var atļauties veļas mašīnu. Un tā mēs jautājam, kā tie bērni dabū un tik balts tās kleits. Nu jā, tad mazgā rokām upē un balin un ņemās, lai dabūtu balts. Reizi pa 3 mēnešiem nesot uz ģimisko tīrītavu. Jā, reku metālu ūžņu uzpircējs. Te ir vecs tuk-tuks sagriezts. Nu šitien laikam bankomāts es neredzu vairāk. Nu tad ies apakaļ pāri ielai. Mēs kaut pusstundu, kamēr naudu izdabūt ārā no bankomātu. Mans vīriņš teka vienkārši. Es jau teku, tikai tāpēc, ka tur bija masa aizvējuši. Un kamēr iet pa ielu, nav tik traki, bet tikko ir kaut kāda vieta, kur gaiss apstājās, tad es momentāli slapšu. Ir ķiploki. Egils teica, ka nevarot ķiploks dabūt. Visi kārtībā. Mārtieni tīks. Atkal skolnieka autobusa. Autobusa te ir vistrakākais satiksmes dalībnieki. Tiem noteikumu nav rakstīts. Vārds sakot, sarkanie autobusi ir skolnieka autobusa, valsts autobusa, kas vedā skolnieciņas. Un zilie autobusi ir pasažiera autobusa, kas braukā uz priekšu zapakaļu vedā pasažieres. Abi vienlīdz dūli, brauc saka nenormāli.
Mēs jau te no viņiem nevar pierast, kā viņi brauc. Gonšķi. Šīfer veikals. Cik diez maksā šīfer loksni? Tas ir diez bezasbests vai parastais? Nav cēnas klāts. Cēnas jāiet prasīt. Cēnas noteikti viņu valodā uzrakstīts. Bet materiāls tāds. Skatās labs, stabils. Te jau šitās divas loksnes var dzīvot jau šeit. Ko tev vairāk vajag? Divas loksnes, četras stabus un... Un guļ! Ap kur jau nevajag siets, jau vajag arī nevajag. Šrotiņš. Te var nopikt šrotā veselas kabīnes. Nu, mašīna marķis gan ir tāds. Pārstrā tirgo priekšējās daļas, laikam tās visvairāk viņas asit. Bet godīgi sakot, pa visām šitām dienām, cik mēs braukājām Rīķī, es nevienu avāriju neesmu redzējis. Pilnīgi nevienu. Un avārijas situācijas, protams, te nepārtraukt ir, bet tādas sadursmes mēs neredzējām. Vat kaut kas ir, jā. Vat kā viens otru palaiž, ļoti priekšā, bet vienmēr kāds palaiž, viņš ir piekāpsies. Un pie tam par to nebūs dusmīgs. Jā, bet Gidiņš mums stāstīja, ka vislielākās avārijas ir ar tuktukiem. Jā, ka tuktuk esot visbīstamākais transporta līdzeklis šajā valstī. Jo viņi ir trīs riteņi un kā bišķi kaut kādas avārija, tad cik es saprotu, tie pasaži ir aizripo tā kā bumbiņas projām. Un tad tur kā ir, tā ir, nezinu. Jā, jā. Hello! Mēs gājām gar vienu austumu, kur dzirdējām, kā Stēlis strādā un mēs ar tā pa logiem lūrēm, kas tur īsti notiek, un viena sieviete iznāca ārā un mūs aicināja nāciet, skatieties un fotografējiet un... Tā mēs ienācām. Šitas video tiek tīndrs. Kā notiek aušana. Kādā tempā tiek strādāt. Tas ir kaut kāds jā. Plāniem biegiem un ātrums ir baigies. Te ir. Tad riteņi var uzstīt dzīpariņu ar šis motoriņu. Jā, gatavs audums ārā. Jā, viss skaist. Tu tāds maz ekskursija. Jo, ne be? Izvies. Oh, super, yeah. And look, if you want to buy something, you can see the store. Yeah, no, okay. Izskatīgi pārdevē, tāpēc mēs iesam apstīties audumus. Tā jau šopings nav mūsu lieta. Saris, sarons, handkerchiefs, linen, cotton, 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 handloom, handloom material. Bēdz. Tad mūsu viena no sievietēm uzaicināja. Tāpēc, ka lai nākam vakarā, viņai esot maz kafēnīciņa, kad sešos viņi sāks strādāt, lai mēs noteikti atnākam. Viņam vienkārši uzaicina, ka tas ir tīri aiz viesmīlības, tikai lai mēs aiziem, viņi mūs pacienās, varēsim izbaudīt viņu ēdienus. Jā, es kamu 5:15 or 6:00. You can eat plain hoppers, egg hoppers, wheat flour vada, dal vada, all of it including. Super. This is our last day here and okay, then we can. Super. Thank you. As a hospital. Thank you. You're welcome, sir. Okay, thank you. Nu, redz, tā mēs sarunājam interesants vakariņas. A ne? Jep. Tie ļoti foršas kundzītes. Viņi mūs uzaicināja un solīja višķiņu pabarot. Tā es pareizi sapratu? Jā. Labi. Tikai? Nē, nu tur es tā īsti nesapratu, ko viņi īsti cept vai kaut kādas uzkodas tikai. Jā. Tā, citi cilvēki peldās. Es šeit tiek žāvētas garšvielas. Viņš restorāna. Melnie piperi, krustnagliņas, tos mēs pazīst. Kanēlis. Vēl nezinu, kas kardamons. Nu, forši, nu. Viss pa vienkāršo.
Lepnā viesnīcā žāvē garšvielas blakus baseinam. Vienīgais klietis nāk virsū. Koriandrs izskatās. Uf. Tiešām nebeidz pārsteigt ar savu vienkāršību. Un te patās sež mans zaķīts. Ēdīs tulītās pusdienas svētku, kā nekā šodien Valentīna diena. Lanč. Valentīna dienas lanč. Mans garnalīts. Pasūtīja garnalīts. Kur tā rīsiņa? Rīsiņas nepasūtīja klāt? Nu tad... Nekas es ēdīšu tavējos mūdelīts. Nu labi. Bon apetīto. Nu, ko mēs atnācām uz kafēnīciņu, kur mūs uzaicināja glītā kundzīte. Un mēs šodien Valentīna dienā baudīsim vietējos gardumus. Tā. Tas ir kaut kas, kaut kādi milti. Kaut kādā pannā speciālā uzcepta. Bet labi. Jā, bet tur man mēs, ka jāieliek iekšā tā pankūciņā un jāēd visu kopā. Domā? Es nezinu, nu var cekot, mēs mēģināsim mērām ēst. Gan jau, ka mēs pēc muļķiem neizskatīsimies vietējo cilvēku aizturīt. Tā, tur aiz sienas ēd arī cilvēku stikliņu. Salts? Pepe. Nu skaisti, no tā mēs lielas malā taisam. Vakariņas. Citiem ir interesanti paskatīties uz mums. Jā. Citi filmē mūs, mēs filmējam viņus. Pie kā mēs palikām tātad uzcepti speciālu oliņu ar kokas. Var sakot ar kaut kādiem miltiem. Kā pankūku. Un tagad mēs ēdīsim, baudīsim vakariņas. Labu apetīti. Labu apetīti. Tā mēs esam paēduši un atvadamies no šīs skaitās aizstūks un šīs skaitās saimnieces un jā, tādi čau! Jā, tas ir dīvaini īstenībā, ka tā. Aizgājām norunātajā laikā un tiešām sakala bija pārsteigums, kad mums pabaroja. Viss bija ļoti vienkārši, tur mums sauc vakarīgs. Nu, protams, mēs samaksājām, bet tas bija tāds žests, ka mēs tā arī īsti nespratām, nu kāds viņai no tā labums, ka mēs aizējām pie viņas paēst vakariņas, ja. Tā kā tādā lauku virtuvē, apmēram, vietējie cilvēki pēc darba apstājās paņemt kaut kādu vakariņas savu. Protams, mēs arī, kamēr ēdām, mums tur bija tāds dzīvais kīno, mēs skatījāmies, kā tie vietējie uz mums skatās, un mēs skatāmies, kā uz viņiem atkal kaut. Jā, brīžam nevarēja saprast, uz ko, kas vairāk, vai mēs uz viņiem skatāmies, vai viņi vairāk uz mums skatāmies. Tā mēs atgriežamies no pilsētas, paēdām, un mūsu viesnīca ir mainījusi krāsas, ir pārvērtusies par gaismas pili, dažne dažādākos toņos, un nu skaisti, ejam uz istabiņu, svinēt Valentīna dienu. Šeit dzējot viesnīcā šitā novalk kājas un tālāk iet ar zeķēm. Bet... Nu jā, principā plikām kājām. Uz šito valsti, ka brauciet, nekad neņemiet līdz zeķes, džemperus, pufaikas, siltās drēbes, tas ir pilnīgi lieki, jo te nekad nav vēsāks par kaut kādiem 25 grādiem, tu var te laukā pliks gulēt vienkārši. Lai top gaismā! Urā! Raksta. Tā, mums ir bijušas kādas 4 viesnīcas, jā, šajā ceļojuma laikā. Un mēs nevienā neesam redzējuši televizoru, kurš strādātu. Viņi parasti ir, parasti ar šitādu ekrānu. Man tas ir nokaitinājis, es sākušu labot televizoru tūlītās. Erotiskie kanālā bieži. Ekviet erotiskais kanāls, skaties, Valentīna dienas kanāls tieši. Viņi iet peldēties bikīnī. Es no priecības izskatās.
Tas galīgi saskums izskatās. Viņš domā pa citas. Labi, nepārfilmēsim filmu, teikt, ja? Labi. Mēs te laiskojamies, gaidām lidmašīnu, 4 naktī jāceļās un jābrauc uz lidostu. Tā kā rītā mēs no 31 grāda aizbrauksim uz... Es pat nezinu. Labi, plus 1. Ir pēdējais mūsu vakars Šrilankā. Šodien no rīta pamodāmies, izstaigāmies pa jūriņu, tad mums taksis atvērta līdz pilsētai, kas ir tuvāk lidostai. Un izstaigājām te bišķiņu apkārtni. Pilnīgi visur, kur tu eji, cilvēki tik smaidīgi, tik atvērti. Un tā ir lieta, kas man ļoti pietrūks Latvijā, jo tagad liekas, ka tik dīvaini, ka mēs šeit uz vietas satiekam, piņemsim turistus, turisti nāk priekšā pilnīgi nopietni. Pagriež vēl galvu uz otru pusi un... un tagad tas liekas šausmīgi, tā neforši. Lai arī viņi dzīvo nabadzīgi, vienmēr izskatās draudzīgi, mīļi, atklāti. Jā, ļoti sirsnīgi. Nezinu, vai tu liekas, vai viņiem tas ir skolā mācīts, vai ģimenē tas ir ieaudzināts. Viņi kā ieraugi iebraucēji turisti ar gaišu ādu, viņi vienkārši... Viņiem liekas, ka beidzot viņiem diena ir izdevusies. Tāds noslēgumā par Šrilanku. Nu, šī zeme ir tiešām, kur gribas atgriezties. Mēs arī daudz, ko šeit nepagalvām paskatīties, jo mums katru dienu bija kaut kas uhu un ahu, un mums pat likās, nu kādu kalnu, mēs te pat vēl gribam apskatīties, kas te notiek, un kas aiz tā stūra notiek, un kas tajā ceļgalā notiek, un vienkārši ir tik daudz, kas savādāks kā pie mums, kad, nu, ļoti eksotiski zemi, ļoti eksotiski, nezinu, mēs jau daudz arī neesam nekur bijuši, varbūt mums tā arī liekas, bet salīdzinoši ar Eiropu, šeit ir pilnīgi cita gaisotne, citi cilvēki, cita augi, citi dzīvnieki, nu, palielam mēs gandrīz nevienu dzīvnieku nesatikām tādu kā Latvijā. Zaķis bija, redzēja zaķis skrēpā. Stirniņi. Jā, bet arī viņi bija tādi dīvaini pumpēni, viņi nebija tādi īsti kā Latvijā. Daudzas interesantas lietas ir, ko šeit redzēt. Mēs domājam, ka mēs noteikti šeit atgriezīsimies. Jā, un arī jūs brauciet un baudiet. Jā, brauciet un... Baudiet. Rakstiet vēstules. Varbūt tās kāds grib pievienoties. Tā, nu ko, pienācis laiks atvadīties no mūsu numuriņa, no Šrilankas. Mūsu Šrilankas ceļojums ir tuvojis noslēgumam. Vēl tikai 12 stundu lidojums uz mājām. Patreiz mēs gaidām taksi, ārā līst lietus. Un mēs esam cerībās, kā brauks taksometrs. Es ceru, ka mums vēl brauks. Jā, mēs tik nesaprotam, vai mūs vedīs kāds no viesnīcas šitiem skaistiem baltiem transporta līdzekļiem. Vai arī mums no ziela jāiet lietas laikā, kāds piebrauks mums pakaļ. Nu jācer, ka mēs neesam aizmirsti. Šodien. Šorīt viesnīca ir tumša, viss izslēguši, visur gaismas. Nu, uz tikšanos nākošajos raidījumos. Varbūt mēs kādreiz kaut kur ceļosim, redzēt apstīties, kā mums veicies ir citur. Nu, vot, te laiks sabojājās, es sāk līt lietus, un tāpēc mēs dodamies uz Latviju. Mums arī tur līst lietus. Jā, ļoti skaistajā lidosts. Īstībā viņa miniatūra tikai, var teikt, dažām mašīnām.